uzmanīgi, skatoties un klausoties nākamo sižetu, būs iespēja veiksmīgi piedalīties konkursā un balvā iegūt ortamaksu, līdzekli locītavu veselībai. Kurš gan negrib būt sportisks, laids un lokans un rūpēties par savu veselību? Viens no argumentiem, ko cilvēki min, kāpēc nesporto, ir baidās par savu locītavu veselību. Protams, locītavas pie slodzēm un gadiem ejot dilst. Mums ir locītavas un locītavo virsmas vienmēr dilst arī. Arī metāla locītavas, kaula locītavas, koka, re, kur ir mūsu locītava, un tas ir gūžas locītava vai cel, nu, vai plec. Ot, un viņas strādājot, ikdienā strādā un dilst pamazām. Un nav nozīmē, vai tu vecs vai jauns, bet viņas dilst visiem. Un pienāk tās brīdis, kad ir spriedze latviski, ja? Un kad spriedze saspiež klāt to locītavu, tad viņa vēl vairāk dilst. Un tagad nozīmē, tagad redziet, kā beržās te viss. Un ja tā beržās, tad viņš pat līdz asinīm var noberst kaulu. Locītavām ļoti, nu, ļoti labvēlīga slodze, pieņemsim, vai ritens, vai nojošana, jo tas atkal to skrimsli bagātina un ļauj viņam tā kā apskābekļoties, uzņemt barības vielas, ja, un atjaunoties. Tā kā pats slodze par tādu ir ļoti laba. Ja ir cilvēkam kādas veselības problēmas vai tur iekaisums locītavā, tad, protams, ka nevajag ilgas slodzes, tad, protams, ka šī negadījumā varētu atļauties riteni, kur tiek noņemts no ķermeņa svars, viņš sēž uz sēdekļa un tā. Kā iesaka sporta ārsti, pamatā ir divas lietas. Sportot vajag pareizi, locītavas atbrīvot. Re, un tagad es to kāju velku pie sevis. Un te ceļgala locītava atveras vaļā. Ziet, uj, nu labi, uj, atnāca vaļā. Bet ja tu pats tā vingrosi, nekas nenotiks. Vienkārši berzīsies un trīsies pada locītavu pret locītavu. Un otrs – locītavas pabarot ar glikozamīnu un hondroitīnu. Glikozamīna lietošana ir ļoti, nu, apsveicama, ja tas ir tā kā profilaktiskos nolūkos reizes gadā, tāds kursiņš iziet, arī ja cilvēkam nav sūdzības, bet viņš skrien sākot no pusmaratoniem, maratoniem sēdžu garas distances. Vai arī tad, ja cilvēkam ir problēmas, tad arī tas ir ļoti noderīgi, lai to skrimslu tā kā bagātinātu, ja, pabarotu, bet tas, protams, ka tas labvēlīgais efekts, ja cilvēks vismaz vingro, ja, kas nodrošina gan šī šķidruma maiņu locītavā, gan arī, kā es minēju, apskābekļošanu. Es šito glikozamīnu atzīstu ar, nu, noteiktām zālītēm, viņš var tur tā kā laka noklājas mazliet, nu, tā kā, nu, mēbelē vai kam, ja? Un tomēr noklājas tā viena kārtiņa, otra, treša, un tas skrimslīts tomēr barojas, jo viņš jau barojas no tā šķidruma, kas viņu apņem. Un tomēr nevar teikt, ka galīgi nekad neatvienas, tomēr atjaunojas. Bet vajag labvēlīgas apstākļas radīt. Ne tikai lakas pretiekaisuma līdzeklis, arī smērviela eļļa. Ja divas eņģes tagad beržās, ja, un tā smērviela taču tomēr ir maigāka, vai tā stipri neberžās, nu? Un tāds arī ārstēšanās process ir. Ortomax palīdz apgādāt organismu ar locītavām nepieciešamajām vielām. Ortomax sastāvā esošais glikozamīns kopā ar hondroitīnu sulfātu palīdz uzturēt veselīgas locītavas kaulus un skrimšļaudus, palīdz saglabāt locītavu elastīgumu. Ortomax sastāvā esošais mangāns palīdz uzturēt veselus kaulus, palīdz veidot normālus saistaudus. Bet lai glikozamīnu sāktu lietot un tos hondroitīnus, vajag vispirms dabūt muskuļu atbrīvošanu, lai atiet mazliet locītavu dost. Tas pats ir arī, kur divas locītavas, kur ceļgala locītava beržās. Ja viņa beržās, nu ne glikozamīns nekāds, viņš tikai mazliet palīdzēs, bet varēs viņu hroniski un mūžīgi ārstēt. Bet, kad atbrīvo, tad tomēr iekaisuma process noņemsies, sakārtosies un atjaunosies viss. Būtiska lieta ir par stiepšanās vingrojumiem, jo manā praksē ir tā, ka apmēram 70% gadījumu nesāp locītava, nav problēma locītavā, bet ir problēma muskuļu stiprināšanās vietās, tur, ko stiprinās muskuļu pie locītavām. Līdz ar to tā problēma nevis tajā celī, bet drīzāk tās muskuļu stiprināšanās vietas ir jūtīgas, jo tie muskuļi ir ļoti nospriegoti. Un tāpēc viņi ir jāstiepj, lai padarītu viņus elastīgākus un atslogot no locītavas. Ortomax rūpējas par jūsu locītavām. Un tagad konkursa jautājums. Kādu funkciju veids Ortomax sastāvā esošais mangāns? Konkursa atbildi sūtiet īziņā uz tālruni 25658666. Nākamā redzīmā paziņosim konkursa uzvarētāju.